pieredzes bagātākam jāsāk ar to. Es domāju, ka tas būtu tā. Vispār tavu vēsturi mēs nezinām. Ļauka netietiks līdz ar mums izstāstīšu visu. Nē, nu principā tā, ka ar autosportu varbūt man aizrāv tēvs. Vienkārši, cik es atceros sevi mazu, tad mēs apmeklējām visas iespējamās sacensības. Visus autokrosus, motokrosus un šosejā. Es atceros tajā laikā brauca Belmeri un Dambis. Un tas jau tā, aiz žogu skatījāmies, nu, tad, kāds viss tur notiekās. Ja? Un vienkārši kaut kādā bērnībā jau man bija jau tāds konkrēts plāns. Jau uz to kā visu laiku gāja, ka nu, es gribu būt autobraucējs. Un tas varbūt man arī visu laiku palīdzēja kaut kā savākties arī, un principā, kad nedzēru, nepīpēju, lai būtu labs sportists. Man no šim tas viss jau savādāk piedzim ar to, jo tētis brauc motokrosā, un viss tās tehnikas visu laiku bija blakus, kā teikt, un no viņas ārā tur garām paiet, kā teikt, nevarēja. Un sākās viss ar mopēdu braukšanām. Tad sāk motokrosā braukt, tad atkal pabrauc autokros, tad atkal motokros un tagad atkal autokros. Nu, tas viss laika ir gājis gadiem līdz, nu, pa vidu kaut kur pa ielām paskrēt. Tā kaut kā. Pamatā jau pa ielām? Pamatā, jā. Nu, ziņo tu. Nu, es domāju, ka mūsu gadījums jau nav neko atšķirīgs arī, droši vien, kad tēvs bija tas, es pat neteiktu, ka tāds milzīgs iniciators, bet tā kā varbūt bišķiņ virzīja uz to. Un mums jau tur no mazām dienām arī nācās paskrūvēties ar dzelžiem un visu to izprast, motoru tur, žīguļa lietas un kas tur viss kaut kas apkārt un tas un šitas, nu, Tas laikam no kādiem 12, 13 gadiem varbūt sākās tie procesi. Un tad viņi kaut kā tur, un tas viss vijās ar kaut kādu žiguļu braukšanu pa tīrumu, dažkārt tur pa ielas malu un tā. Un tad jau, nu, tas jau tāds tā kā tāds gatavais sapnis, nu, priekš tādiem tur puišaļiem, teiksim. Nu, citiem puišiem tāda nebija laikam tādas iespējas. Tā kā. Un tad tas viss atkal, tad jau atkal blakus sēdošais kungs, pazīstot manu tēvu atkal teica, ka jā, nu šis ir obligāti jādara un tur nav varianti, tā kā tur arī viņa nopelns visā tajā ir un tā kā jā, tā izaugsme laikam notiek tā ilglaicīgi un tas tā nenotiek tā kā, nu tā es tagad būšu, tas viss ir, tie procesi tādi, man liekas tādi milzīgi īstenībā. Mēs varbūt Ivo var piemetināt kaut ko vairāk. Nu, man liekas, ka tas legālais sākums bija 95. Gadā, kas bija tā kā, nu, tikko pēc atmodas laika. Un, tas, mēs tā, man liekas, ka pirmās gonkas tepat Valmierā baiļu trasē braucām. Nu, ātrāk, man liekas. 92. 93. Bet nu, tās bija īstās ielu gonkas un no mehāniķu gonkas. Tas, kas nebija tā kā, tās bija gonkas bez licencēm, kā saka. Bet 95. Gadā, kad atzima tā kā Latvijas čempionāts kaut kādā statusā un bija tā junior klase, kur tad mēs arī sākām tās legālās sporta gaitas. Tad, bet jūs tādi jauni bija? Tad, 16 gadā. Man bija 16 gadu uz to brīdi, jā, un tad sākās, kā saka, tas autokrosa mūsu gaitas. Nu, pieņemsim, man bija krustēvs, bija brauca ar gaziku, autokrosu, brauca ar aliju, un tad jau likās tas kaut kas tāds, nu, visiem varēja stāstīt vēlīties, ka man tur radinieks ir baigais gonšīgs, jā, bet, nu, godīgi sakot, viņam īpaši rezultāti nebija, bet tas process tur notikās. Un man varbūt kaut kāds sākums bija tāds, visāds bija auto daudziņas veiklības braukšanas, ja, kuras it kā bija grūti izbraukt, tas nav tā diezgan vienkārši izbraukt tur caur tiem figūrām, tur vēl plus bija degvielas ekonomija, ja, un tas bija tā kā ļoti jāizjūt mašīna, lai varētu izbraukt to auto daudziņas tas figūras. Un tad kaut kādos 80. Gados sāka kartiņu braukt, ar kartiņu pabraucu, tad bija armija un pēc tam. Pēc armijas bija pa mehāniķi,
Un tad tik pats pie savas mašīnas. Nu, man kaut kā ir tā, ka visvairāk tām tehniskām lietām bija saistīts. Jo teicis, virpotājs, frezētājs. Ļoti labs. Ļoti labs, un šie puiši arī neviens nav pagājuši garām. Tā teikt, visu laiku ir bijis vajadzība, un tad es tur tūmā esmu bijis kaut kā visu laiku, un vairāk ir interesējis kaut ko tehniski būvēt, darīt, un kaut ko iemācīties, un tas šo baldienu viss tā tehniskā palīdzība, tie virpošanas darbi vēl joprojām, tie iet soli solī, bez kā neiztikt, un tāpēc arī vēl joprojām sastais sportā iekšā reāli, jo ir tas atbalsts, teiksim, nevis materiālais, bet nu, tie risinājumi palīdz izrisināt tās lietas, virpot, frezēt un kaut ko tā. Ķīmija. Ķīmija, jā. Visu laiku kaut ko pašmalties kā tie. Nu, mums jau droši vien līdzīgi arī, ka tēvs visu laiku bija ar motoriem, kā teikt, ļoti uz tūnu un daudz remontējām tos žiguļu motorus un tad parādījās šī te žiguļu klase. Nu, viņa faktiski nebija žiguļu klase, tā 1300 junior klase, bet nu žiguls tur principā puslīdz derēja vismaz iesākumam un tad jau cita dampa nebija nemaz. Un tur arī bija, tur jā, sākumā nebija daudz tās mašīnas, beigās tur sadzima. Vēlns kā vēl un īsti 30 sadzima, bet sākumā bija man liekas, ka 5-6 mašīnas, bet un tas viss nu arī faktiski tāda visu laiku jau noteikti tāda eksperimenta. Nu pamēģināsim tā, nu ko tur kurš redzēja, tā labāk, tā sliktāk un notiek tāda loģiska, nu citreiz neloģiska, bet nu kaut kāda attīstība un tad cik nu daudz no visas šīs attīstības katrs tas saucamais gončīgs spēja paņemt un izdomāt, aha, tur vēl tādu sīkumu vajag, tas būs labāk, tas un tā jau laikam tā saucamā evolūcija tā arī notiek. Nu. Es domāju, ka autokross ir viens no vienkāršāk uzsākama iesākt, jo tur nav tās nu, ļoti ātri var ar to aizrauties. Nu, nav vajadzīga ļoti kaut kāda speciāla sagatavošanās vai speciāla mācību programma. Tu vari diezgan bāzi nevajag. Nevajag, jā, nekādu tur. Tu jau tagad redzi, kad ir folkresā un pēc tam viņi pāriet uz krostu, tas ir ļoti vienkārši pārējiem. Tu bez naudas, bez līdzekļiem iekāp par tiem 900 eiro sāc braukt, un tu jau uz nākošā soli. Tad tu skaties virzienus, kuriem iet. Un tas ir viens, un es domāju, ka mūsu gadījumā arī bija tā, ka tas autokross bija nu, tādās īstās starta pozīcijās, un viss tas gāja ļoti kalnā, un viss tas, kā saka, grozījās, nu, man liekas, ka, teiksim, uz to brīdi, man liekas, ka uz 96. Gadu kartings vispār bija nu, ļoti jau noniecināts godīgi. Viņš notikās, bet, nu, nebija publicēta cilvēki tā kā, nu, tie tikai tie pietuvinātie, kas to zināja. Autokrosam tas viss baigi gāja, un tas jau automātiski pievelk to visu. Un kā jau tur tajā visā ir iekšā, tad jau tur, kā saka, atpakaļ jau kur tam? Nē, nu, jebkuram tam sporta veidam, tai disciplīnai, vienmēr ir kaut kādi viļņi. Un tā, kad ir ļoti daudz mašīnas, jo tais pašo 90. Gada sākumos, man liekas, ka tie 91. Gadi, tu doši vien Gints atcerās vairāk, tur bija maz to mašīnu bija, bet tieši pēc atmodas tad arī, man liekas, ar 94. 95. Gadu arī autokrosā bija tā kā jaunas vīzijas, beidzot tika ieviestas jaunas klases, junior klase, un tiem ļoti daudziem uz to brīdi jauniem džekiem bija, kur izpausties. Lai man piedod Almieras puikas, jā, bet no, it kā cēsnieki ir diezgan stipri krosā, jo no kuriem gadiem, ja, ka tur bija Gaziki, bija autoremonta rūpnīca, un tur bija ļoti stipra komanda, tie saucami Pēcdres čempioni bija tur izauguši, un tad bija tāds talantīgs konstruktors Brands nelaicis, ja, kas pirmais, ka tikko parādījās kaut kur bagijas, kāds vispār izskatās, un principā pirmie bagiji padomu savienībā tapa Cēsīs, Cēsē autoremonta rūpnīcā. Brands uzzīmēja, viņš varēja dabūt no rasējuma, kāds tas reāli iztīsies,
Un bija divi metinātāji, Zārdiņš un Vanaks, un tie tos bagijas uzmetināja. Un tā viņi, principā, 70. Gados sākās, principā, bagija ēra sākās no Cēsīm. Un vēl arī Cēsīs arī varētu teikt, kad ir stipri braucē, arī bija 80. Gados, tur bija Gustāns, Upijs, Bujāns, jā, tad, principā, mēs bijām tādi ļoti stipri, jo, principā, nu, varētu teikt, ka mēs dalījām to pirmo trīnieku Latvijā, jā. Ne tikai Latvijā. Nu, ne tikai Latvijā, jā, un tiešām, un kāpēc bija Cēsīs stipri krosis, tāpēc, ka Cēsīs bija ļoti sliktas ielas, bija baigās bedras, jā, un vai mācītos apbraukt viņas, tad baidzēja arī... Es labāk varu teikt, Valmērā nebija guņķita, tāpēc es biju stiprāk. Mēs vēl nebijām. Un tad es zinu tā, ka, principā, kā jau vienmēr, kad vienlīdzīgi stipri... bija sportisti, tad, protams, sākās savas cīņas, jā, savstarpējās, un tad, principā, tā bija, kad mēs gan izvēja viens uz otru, neskatījāmies virsū un nesveicinājāmies, jo tāpēc, ka viss tika sadalīts trasē. Un tad es zinu, ka bieži tā, kad bija PSRS čempionātā, kad Diāna Daugule, mums bija pusfinālā, ne, ceturtajā finālā bija jāsartē visiem no pirmās rindas, jā, un tad viņa labi, ka visu sagrozīja, ka mums ielika katru savu pusfinālu, jo viņa zināja, kas notiks jau Jā, ceturtajā finālā. Visi trīs jā, tur visi trīs arī saskriesies, tāpēc, ka visi trīs cēsnieki. Pēc Latvijas čempionāta Dunkām tajā gadā bija amatieris laidus trases. Tur jau organizātors bija trādā. Jā, pilsons, kas blakas man. Jā. Nu, un tad man bija tāds Audi. Balts. Nē, man bija palēks Audi Quattro. 5-6-5. Jā, BC. nu, ot, un... Kā teikt, kaut kādu to čaumalu dabūju tur, uzlika galvā un laid pa to trasi tur. Uz laiku bija tie amatieriem jābūt divi apkrimālies vai kaut kā tur. Nu, ot, un tad bišķiņi man tur nesagāja apkrit uz rita, tas Audi salocījās. Nu, ot, un kā teikt, garši bija mutei pa trasi laist, un tā arī kļūpa autokrosista. Nu, pie kuru sponsoru tik, tas viss sākās ar kaut kādu sadarbības piedāvājumu un plānu un stratēģiju. Un tad man liekas, ka 97. Gadā, jā, man liekas, ka tas bija pirmais gads, kad mēs mašīnas mums bija oranži. Un startējām komandā, un tad bija tā, kad komandas, pēc nolikuma, lai būtu komanda un ieskaiti, tad bija vajadzīga vismaz trīs mašīnas šajās ieskaites klasēs. Un tad, Mēs ar Uģi bijām divatā, un tad sekojoši mums vienmēr vajadzēja vēl vienu sportistu, kuru iekļaut savā komandā, kurš palīdz nest punktus un cīnīties par šo te konstruktoru kausu. Tad sekojoši tad vienu gadu, man liekas, ka Dervīns piedalījās mūsu komandā, arī Dainis Tripāns, man liekas, ka vienu gadu brauca. Un nu, bija tā tad rokādes, kā saka, kā tie punkti, un tad... Vienu gadu mēs pat tur sadalījāmies kaut kā divās komandās, braucām vēl zem GB Motorsports LMT komanda, tā tur bija tā kā divas ieskaitas. Tā kā, nu, tas viss bija, tas viss sākās no mazumiņa, bet braucām un viss sanāca. Es atceros vienu tādu būtisku lietu, kad tas laikam bija 97. Gads, kad nu bija, kad LMT reklāmas daļas, Puiši teica, ka nu, tās mašīnas mēs tagad aplīmēsim. Nu, tā tad ar uzlīmēm tur un tā kā visu mašīnu. Nu, tas bija tā, nu, tā kā nedaudz no kaut kas no zvaigžņa kariem. Nu, labi, Rīgā aizgādājām tos automobili tur uz firmu, kas nu, to visu darīs. Nu, no baltas tādas nekādas mašīnas kļuva dzeltena ar LMT visādiem zīmoliņiem un smuki un tā. Nu, tagad... Kādām dienām divām laikam braucam mājās un par radio SVH stāsta, kad kaut kāda oranža detaļa mētājās pie jugles tur tā statuja, es domāju, nu, tā gan. nu, jā, un ja vajag, tad tur juglā kaut kur tur var saņemt vai ko tur, un lai pazvan, ko tur, un es domāju, nu, kā tu var mētāt šitā tik kaut kādas mantas. Beigās, kur tur apstājāmies jau, bet mums jau nav tā detaļa, tas aizmuguras vāks tur. Tad braucām atpakaļ un ko tur remontējām. Un tā kā tā, nu jā, principā tas iesākums bija ļoti ar maziem līdzekļiem un tam līdzīgi, bet tieši LMT arī interesēja šīs te komandas gars, interesēja
rezultāti, lai, lai kaut arī viņi dažkārt varbūt tur paklibo, bet lai viņš ir, kā saka, no sirds un, un, un viss, lai nebūtu nekāda tur blēdīšanās. Un, tā kā uz tā sadarbība tur auga, auga un, un, un jā, nu beigās jau tas viss izauga līdz, līdz automobīļu iegādēju un, un Eiropas čempionātam un, un, un dalībai Eiropas čempionātā un tam līdzīgi. Tā kā. Mēs piemetināt līdz titulam. Nu, galu galā, jā, arī kausi tika iegūts, pateicoties LMT atbalstam, protams, un, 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 un visiem pārējiem neste tajā laikā, un, un, un vēl mums tur bija paprāvs pulciņš atbalstītāji bija, jā, tā kā. Man liekas, ka ir, ja tur palas kaut kādās gudrējos, nu, ir kaut kāda numeroloģija un, un krāsa, tad kaut kur ir arī minēts, kad oranža un tā ir uzvarētāja komandas. Nu, principā es vagīju, ka sāku braukt, tad bija zaļš. Un kaut kādas divas gongas neaizgāju, tad es šito, ko Ivo stāstu, palasīju kaut kur un, un uzliku oranžu un uzreiz visu tur aizgāju. Tu esi zaļie zemnieki, kurš viņi jā. Jā, viņi man gribēja atbalstīt, bet nesanāca. Tagad šēli izparakstīt. Jā, nu, mūsu gadījumā varbūt tas oranžais tonis nāca tiešām sadarbībā ar, ar LMT, jo tā laika un, un vēl joprojām viņiem ir daudz, daudz oranžā krāsa. Un tajā laikā bija sirsnīgas sarunas viņa moto un, un viss tie tas logotips un, un, un tas krāsas bija uz to bāzēta, tā kā... Un kā jūs cedat, mums vēl tagad nav tas oranžais pazudis, mums vēl tagad ir, kur mēs esam ieķērušies bišķiņ tajā oranžajā, tā kā, tā kā nu, tas, tas joprojām tā ķīmija strādā. Oi, tur grūti atcerēties vispār, kas tur bija. Man liekas, ka tur... Aktīvais. Nu jā, es runāju par vecajiem laikiem, līdz 2000. Tur, man liekas, ka vairāk sākās šitās te visas... Tur brauc kaut ko, ja es tur pēdējā laikā brauc to Daugavpilu tos treku ļoti daudz. Kā teikt, var aizbraukt naudu nopelnīt tur. Jo bija tā mašīna uztaisīta, tas Ghost, tas kitkārs saucamais, uz trubiņām atkal kā tā bagīs. Tur ļoti labi starti iznāca to, un tad es tur brauc, kā teikt, naudu pelnīt. Jo tur varēja tā 1000 dabūt mēnesī. Nu, tad, un beidzās viss vienkārši tāpēc, kad finansējums nebija. Kaut ko pats sāk darboties savā sfērā, kā teikt, un nebija laika tam pievērsties vairāk. Nu, tā arī viss tas palika uz 11 gadiem. Nu, principā, es vēl neesmu beidzis aktīvās sporta gaitas. Es neesmu tā, ka es par lielu, jā, kā cik... Jau bija pa Latvijas čempionāti, tad būs apakaļ vai šeit? Ā, nu, Latvijas čempionāti... Paskaties kalendāra, viņš tev jābūt gatavam. Nē, Latvijas čempionātu... Tā, kad pārgāju uz Eiropu, laikam, tad laikam tā kā nebrauc vairāk. Bet Latvijas čempionātu es vēl nesen kaut kādu nobraucu, vēl bija kaut kas 2009. Gadā. Tur bija tāds mazs kurjos, bija tāds, kad dēls Ulus man brauc, to sāku studēt un palīdzēt, un vispār rezultātiem bija ļoti labi. Bet viņam bija problēmas, viņam bija jāmācās, viņš kaut ko nebija man izdarījis. Un es pateicu, tu uz sacensībām nebrauksi. Vakarā skatos, autobus nav, mašīna nav, laikam aizbrauks. Nu, es pa nakti prom uz sacensībām, jā, autobus stāv, visi guļ vēl. Kā viņi piecēlās, es ienāk iekšā tagad. Šodien es braukšu ar to mašīnu, un tu nebrauksi. Un tā es tik pie tā oranžā kombinzonu viņa, ar ko viņš arī startēja. Tas bija laikam no tripā nācis, jā, tas LMT kombinzons. Un tā es dabūju nobraukt tās divas sacensības viņa ietā. Pirmajā man tā kā tur īpaši... Piemirsies bija. Nu, nē, es domāju, ka vairāk... Es neesmu no tiem, kas vaino, varbūt problēmas vaino, noteikti pašā bija, jā, kaut kur, jā. Bet otrais bija Bauskalnu, tur es arī novinēju. Un es varētu teikt tā, ka tas ir pēdējais Latvijas čempionāts, ko es braucu, un tur arī novinēju. Bet... Aizgāja godu. Vēl neesmu aizgājis. Baigais stāsts, es redzu, bija to autosporta pamats viss malā. Braucu motokrosā, atsāku tur atkal braukt hobiju līmenī. Tad tur kaut kā... Pat aizmirst kādā 2009. Gadā. Kaut kur kaut kāds sludinājums skatījāmies vasarā. Kaut kur vienam bija dzimšanas diena darbā un neraudzījām bagī kaut kādu baigāko krepulu tur.
sludinājumā SSA, un tad viņš maksāja, man liekas, 200 lati vai kaut kas, un tad 4. piekdienas vakarā tika sazvanīts viņš, un tad mēs te pateicu tā, ja 6. viņš jau Almērā, tur dabūs vēl 50 lati klāt, un tad mēs viņu ņemsim. Nu, protams, tas dumps bija Valmierā, kaut kāds ārprātīgs vispār, ar Audi motoru, kaut kāds vecs Krievu rāms, tad bagīs kaut kāds nosaukums tur bija. Nu, vot, un tad tajā pirmā vakarā tas jubilārs to bagī nokāla, un tad tur sāk viņu taisīt ķipa pa Ziemkopu ezeru pavizināties. Kaut kur, zin kā, pakaļs piedzina. Un tad tur tā kaut kā sabūvēja, tur brauc, un tad pilsonis tas te, palēja tajā jakā, teica, ka Rīgā stāvot pie stūra kaut kāds bagī rāms, uz ratiem jau. Pilna piedzimis. Nu, re. Nu, labi, nopir to. Pateicoties šitam čalim, šo man ietrins jau tik tālu tagad jau, kad ārā vairs netiek. Pats nav. Nu, vot, un tad sāk būvēt to pilnpiedziņas bagī. Nu, brauks pa ezeru pilnpiedziņā. Būvē. A motociklu motoru tas bija? Jā, tur nopirkt 1300, ne Kawasaki motoru lielākais kāds bija. Tad viņas varēja dabūt vēl, baigi viņa nebija daudz. Nu, bija kaut kāds jūlijs, man liekas, jūlija beigas, man liekas, un tad tas bagīs nokļūt tieši šeit. Nu, un Giņšam vajadzēja kaut ko tur piemetināt, tad izpūtē iztaisīt, kaut kas tur bija. Un beigās tas viss beidzās tā, kad paskatījās kaut kāds tos datums kalendāru un izrādījās, ka Baltijas čempionāts ir septembris sākumā, jo to bagīja taisīja, viņš tās tīrs smuks tur iznāca, domāju, aizlaidīs. Un kā aizlaid, tā arī tagad laižu vēl. Nu, aizbrauc viss tur vinnē, ko varēja vinnēt, viss brauciens un... Atslupā. Nu, un tad es tam te čalim prasu, ko darīt. Viņš saka, ko tad ņemies laidus turien. Nu, tad labi ir. Bērnībā jau redz bija, jaunībā, nevis bērnībā bija doma, kad... Vajadzētu apstīties, kā tā Eiropā, cik es stiprus vispār esmu. Tā interese bija aizbraukt apcīties, cik ko es varu tajā Eiropā. Tā es tur esmu palicis. Nezinu, to šiem par to. Nu, man ir 12. Gads. Nu, no 12. Gada, nu, pagājušajā gadā nebija, nezinu, to skaitīt, neskaitīt. No 12. Pagājuši, bet tu Čehijas čempionātu vinnē, tagad tas ir tas pats Eiropa, tikai... Jā, Eiropā jau esam. Tikai Čehija. Jā. Nu, man ir 9 gadi pilni. Nu, man tev būs pirmā vieta. Es domāju, ka noteikti, jā, man ir kaut kādi 11 gadi, bet tur ir ar izlaišanām, tur kaut kādu etapu izbraucāju, vienu vai otru, bet no kaut kādi, ja nemalos, no 89. Gada, kad pirmoreiz Bauskā parādījās Eiropas čempionāts, tad kā sāk. Jā, bet tie bija tie etapi, kad nu izbrauc Bausku un tur kaut ko vēl. Jā, tikai Bauska. Nē, tikai Bauska bija. Es domāju, nu es kādu 4 gadi varētu būt 97. un 2000. Nu jā, kādu 3-4 gadi, es domāju, ka mums tur arī kaut kādiem. Tur 97. laikam mēs ar to Audi mēģinājām, šaka Audi. 98, 99, 2000, tie trīs gadi, ko var nu, pilnas sezonas ieskaitīt. Es vēl tad pēc tam 2002. Laikam Bausku nobraucu, vēl kaut kāds dažs etapus, bet tā man liekas, ka tas mēs pārāk ātri sasniedzām to virsotni laikam. Tad, vai Europa otrojas, lai tas liek uz vēlēšanās? Tad jā, tas ritenis kaut kur apgriezās, kā saka, tad mēs no tā laika tur vairāk palīdzam citiem nokļūt turpat. Tad baigie darbi jau godīgi sakot nebija. Noņēm telefonu. bet laikam jau faktiski Nitišu ģimene tā kā palūdza mūs bišķiņā ar padomu, nu jo mēs faktiski laikam no kā 2005. 6. Gada mēs tā kā jau tur mēģinājām kaut kādu mašīnu ražot un tad mūsu klients no Krievzemes arī brauca rallycross un tā kā mēs tajā virtuvē, teiksim, bijām iekšā un uz to brīdi mēs laikam bijām vienīgie principā un tad Aigars ar Reini tā kā lūdza, nu, ko varētu kādi būt tie soļi
Vēl atceros, jā, Somijā mums Somijā, bija tādā teltī, Somijā bija mēs tāds divīzijas, bija divīzijas sapulce. Neikšanu Pēterim bija apaļa jubileja. Jā. Kaut kādā. 55 nebija vai kaut kādā nožumā? Jā. Un tad tas arī mans galvenais jautājums bija, nu vai mēs gribam sasniegt rezultātu, vai mēs gribam paši uzbūvēt mašīnu. Ar ko tad nu, tas rezultāts būs, kā būs. Nu, un tad tur man liekas, ka pat līdz balsošanai bija, vai tas automobils tomēr ir jāpērk vai jābūvē. Un tad tā kā laikam viena balss nobalsoja vairāk, kad laikam vajag pirkt to mašīnu. Nu, tad pēc pusstundas jau mūsu teltī bija kā nebūtu set promotion vadītājs, Jusī, Pino Maki, un man liekas, ka vakarā jau bija noruna darīta. Un nākamajā aprīlī Reins bija uz startu Portugālē. Un, jā, tur vēl treniņa process kaut kādu pa vidu. Tad es tur tā kā, teiksim, tāds nedaudz tulks uz to brīdu. Un es domāju, tur bija kas ievadīja viņu pareizi. Un mēs jau iepriekš ar tajiem Somiem sadarbojāmies. Principā viņiem mēs nebijām sveši. Un tad, teiksim, tā mēs pateicām, mums to mašīnu vajag, to mēs darīsim. Nu, tad tas arī viss tur tā arī notikās. Tā kā, nu, faktiski uz tādām ļoti, ļoti ģimeniskām foršām attiecībām mums tas gads arī pagāja un arī Reinim izdevās visus rezultātus tur maksimāli savākt čupiņā un dabūt čempionu titulu. 90. Gadu beigās domāju, ka gribējās braukt. Nu. Visi kūliņi neveiks. Tā cīņa līdz pēdējiem finišu karogam ir, man liekas, pat pašā. Neatlaidīgs darbs. Neatlaidīgs darbs un domāt līdz, ko tu dari. Un ļoti plaši domāt. Nu, kad... Jā, nu vienkārši ir katru dienu pa biškiņam. Es sev motivēju tā, šodien katru dienu kaut kas biškiņa aizdara. Nevis vienu dienu es negribu. Nu, tur... Savā. Ja tu nedarīsi kādu dienu to, tad tas nebūs nekas. Nu, es domāju, ka jā, pamatā mērķtiecība un šausmīgais gribas spēks. Un, nu, varbūt kaut kur pierādīt kaut kam, ka tu var izdarīt. Nu, es vajag pierādīt. Nu, vēlēšanās vienkārši... Man teiksim, vēlēšanās braukt pa priekšu. Nu, es visu laiku katru dienu kaut ko domāju, daru, kā varētu visiem tikt priekšā. Nu, tas ir... Bet tas ir katru dienu. Nu. Jā, un principā jau visi šie momenti arī motivē dzīvei, teiksim, nu, arī uz visādām citām lietām, nu, kā nebūt sevi sakārtot un tam līdzīgi uz kaut kādu mērķi, nu, ja tas mērķis ir tāds vai šitās čempionāts, tad viņš arī ir, nu, un tad iet uz to mērķi, ja tas mērķis tā kā pagaist, nu, tad arī tur, nu, nebūs tie rezultāti, nu, tad ir... Apmēram tā, nu vienalga, nu būšu tur trešais, piektais, nu labi. Un gal galā jau ir tā, kad viens cilvēks Latvijā diezgan pazīstams ir teicis no motokras aprindām, man jāizķēries tas teiciens, neviens tavā vietā neko nedarīs un klāt to neko nenesīs. Un tā, ka man uznāks slinkums, tas jau tā nomotivēja pieceļos un ne. Kaut vai ir grūti, bet ir jāiet. Nu, man liekas, ka manā gadījumā vismaz, man liekas, ka tāds zīmīgākais bija tā 2000. Gada sezona, kad Bauskas trasē bija Eiropas čempionātā, bija atnākuši nu, ļoti pravs cilvēku skaits, un mums sanāca nobraukt abiem pa priekšu, un tas bija tāds, nu, tāds labs moments. Savukārt, nu, man liekas, ka tāds sliktākais moments bija Maskavas trasē Dmitrovā, kad es braucu, bija tāda slapa trasa, un es braucu ļoti tālu, nu, cik ļoti tālu pirmā aplī var aizbraukt, nezinu, 100 metrus pa priekšu, un pieļāvu ļoti rupi kļūdu, apgriezos vienā tajā lēnajā cilpā, slidīgajā. Un tad es domāju, ka es, nu, kā var šitā darīt? Un tad vēl, jā, tad jau, laikam, sezona gāja uz to otru pusi, tad vairāk tie punkti tur man bija, tad es atceros, kad Ivo man vēl palaida priekšā pirms finiša, lai tā kā man tur pāris tie punkti vairāk būtu, par ko tad Krievijas tur mēdīja teica, ka, nu, vispār šitas nav atļauts, un šitas ir atļauts pirmā formulā, ne jau, ka kaut kādās dubļas atnesībā.
nu, kaut kur bija lietas, bet, nu, bet tas, manuprāt, man bija tas tāds sāpīgākais, nu, rupjākā kļūda un sāpīgākais moments, kad, principā, es visu biju izdarījis, braucu pa priekšu, braucu mierīgi, aizmugurē nevienu nav, un es izdaru šī tādu liķību. Tas attiecās uz mani. Tādu lielāku uzvaru grūti ir nosaukt, vai lielākā uzvara ir tas, kas es nokļūstu līdz tam Eiropas čempionātam, kur es 90. Gadu beigās domāju, ka, vai, ka gribējās braukt, un tad kaut kādu gadu tur izkrit ārā, un es tur nokļūstu un es braucu pa priekšu. Tā ir tā uzvara, ko es pats sasniedzu, nu, un tas man dodas laiks stimulu. Vai tu būs pirmais, otrais vai trešais, tas vēl tas nav tā, tas ir tikai gala rezultāts. Nu, ko tu esi šitos gadus darījis, kas attiecās uz neveiksmēm, tad pat grūti iedomāties kā. Nu, ja, kas ir neveiksme? Neveiksme, tu pats esi vainīgs kaut kur. Neviens cits nav vainīgs. Pats esi kaut ko neizdarījis vai tā kā grūti atbildēt. Nu, man grūti, man nav tāda baigā neveiksme tur. Nu es esmu vēl braucot lamājis kā, bet nu tur pats ir vainīgs, nu tur. Nu neveiksme, manuprāt, tev varēja būt viena no tām atceries tāda ķildīga sacensība bija Liepājas pusē. Kā tu tur trasi sauc? Briekulē. Kad tev neuzlaid uz startu no pirmās līnijas, jo tev bija ritenis tukšs, vai kas tur bija? Ā. Tas jau ir vērā ņemams. Nu, tur jau atkal tu man palīdzi. Tā kā bija jāiet uz federācijā, bija jāiet uz apaļā galvu, tā teikt, noklausīties tiesas spriedumu. Nu, tur, nu jā, nu, tā bija jaunība, tur tu neko nevar darīt. Bija jābrauc. Tad tu man notriec no trases nost un nedrīkstēji braukt un apbrauc aplī un uzbrauc uz trases apakaļ. Nu, tad trešā aplī, man liekas, bija otrais jau, jā. Un tad melnos karogs rādīja, bet es malā nebraucu. Un tad es trasu malā, tiesnesis rādīja melno karogu, man jābrauc malā, bet es vienkārši braucu garām. Un tad es trasas vidū redzēju kuģis skrien pār pa trasu, met krusts, un tad es saprotu, ja tas skrien, tad jābrauc malā. Bet tās ir galvenā. Jo, bet malā es nebūtu braucis tā patās. Man bija pilnīgi vienalga. Bet tev nedzirēja kaut kādu problēmu? Nē, man bija eļas lampa iedegās tieši. Es ar ko nobraucu no trases malā, jo viņš noklapēja tieši. Nu. Bet tā problēma bija tā, kad uz starta līnijas mainīja priekšējo riteni, un puiši bija uzņēmuši ar hronometru, kad 10 sekundes ir pārsniegt šis te mani. Jā, bet neparādīja mirti, no kuras... Nē, nu, tas bija ļoti strīdīgs, un tā kā nu, mēs tur bijām ļoti kaut kā... Uzvilpušies. Kaut kā tur, jā. Un kā, es ilgi sēdēju, nobraucu no trases nost, un braucu malā, skatos starts, un tur mums bija jābrauc uz boksiem, un taisni ceļš apakaļ uz trasi, un es tā laižu, ar ieskrējumu tā patās, viss jau bija putekļos, un laidu no aizmu, es tie pusaplīvu. Tā tur bija, nu. Nu, neveiksmes varētu, tagad atnāca atmiņā, es domāju, varētu to gadījumu Lietuvā, kas bija Eiropas čempionātā, kad tai pirmā reize es paliku otrais, 16. Gadā, kad nedaudz pusfinālā melno karogu par diskvalifikāciju iedeva. Nu, tas tāds varētu būt tāds sāpīgāks moments. Pārējais viss tur tā sīkuma. Un ja nebūtu būt čempions, ja? Nu, tajā gadā es nenobraucu vienu braucienu. Un ar štubi mums gāja līdz divu punktu palika starpā tikai beigās. Un, nu, kā ir, tā ir. Viņš ir desmitkārtais čempions, es nevienreiz. Nu. Viņš nav bijis otrais. Labākās un veiksmīgākās sacensības, es domāju, jebkuram savās mājās. Jā, es domāju, tas pats Eiropas čempionāts Bauskā. Nu, tur uzvarē tas ir prestižs gods. Un atbildības sajūta, jo diezgan grūti braukt savās mājās pie savas skatītāju klātbūtnē, fanu klātbūtnē. Tas tādu papildus dod, varbūt ne enerģiju, bet pat ar atbildību. Un es domāju, ka ļoti liels man atmiņas ir 93. Gadā, kad es pirmais Latvijas pirmo reizi vinnēju Eiropas čempionāta etapu. Un tas tāds likās tāds liels notikums un patīkams sacensība bija.
Un es vēlreiz vinnēju, tā kā es domāju, ka mājās ir ļoti patīkami vinnēt mājas sacensībās. Arī ļoti labi sacerās, arī, kad pirmo reizi kļuva pa Latvijas čempionu, 85. Gadā Žigulīti bija Baltijas čempions, un tā kā tas tāds arī bija veiksmīgs gads. Lielākā neveiksme varētu būt, kad startēja Eiropas čempionātā, kad pēc finiša mums bija tāds sadalījums, ka man bija noteikti jābūt pirmajam, manam lielākam konkurentam Vildam Helmutam bija jābūt neaugstākā trešajai vietai. Un tādā sacībā es arī braucu un slēgt vēroju spogulī, kuri Vilds, jo man vairāk interesēja, kurš Vilds es gāju pa priekšu, bet man interesēja, kāds Vilds nobrauks. Un mēs arī tā vinnējām, kad es novinnēju, otrs bija Portugāls un trešais bija Vilds. Un principā visi man apsveic, Eiropas čempions. Uz godu 50. Smaidu, viņš ir beidīgs. Un tad kaut kur pēc divām stundām uzpeldēja kaut kādi protesti, kaut kādi, un tad principā es biju Eiropas čempions 2 stundas, jo man visi apsveic kā Eiropas čempionu. Tāpēc tam divām stundām sāka savu augšā tiesnešu, izrādās, ka tas Portugāls bija Vildu apdzinis zeltnā karoga zonā. Bet reāli bija tā, ka Vildam bija aizmest logu ciet, viņš neredzēja, kur braukt, viņš nevis apstājās, un Portugāls viņam pabrauc garām. Nu, bet, nu, tā dzeltnā karoga zona bija ļoti nosacīta, jo tur viņi kā darbojās tikai 2 vai 3 apdzinis. Bet tas bija, ko? 2 apdzinis. Tas bija pašās beigās, pēdējās apdzinis bija. Ja? Un tad it kā, tā kā varētu teikt, es pazaudēju savu čempionu titulu pa godu vācietim, kam it kā bija labāk aizmugurs, kas varēja viņu izbīdīt uz protestu vai varētu teikt uz tādām. Un tas varbūt man bija diemžēl, lielākās. Diemžēl, kas viss saglabājies tā lielo nāciju varīšanu vēl uz šobal dienu, jo saglabājies tā Eiropas čempionātā. Jo tur bija kaut kādi divi punkti, kuri principā viņam nevajadzētu diskādot tam Portugālam, bet nu, iedēļ. Jo šeit tagad arī braucot vēl joprojām tur franči, vācieši, tur viņi, tie paši čehi, viņi lielās nācijas dar kā gribu un, tur ir vienkārši galvas tiesa jābūt pārākam un, tad tikai tur var tur. Nu, jālas noteikumi, jāzina, spēles noteikumi, bet jāspēlē līdz un jājūt laukums. Un otru vilšanās, ko es atceros, kad es tikko sāku braukt autokrosu, pirmais krosu Latvijas čempionāts Ogrē. Nu, es domāju, tad, nu, kas tur ko braukt, nu, pilu gāzu un visu. Un kaut kādā atrodoties pirmajā sacensībās trešajā pozīcijā finālā, priekšpēdējā aprīlē, ka mums metu jumtu kulinu uztaisīja. Ja? Un tad bija tā, ka mašīna beigta, dušas papiežos, viss bija beidzies. Un tad es domāju, ka nu, kaut kā nav. Un tev nāk klāt treneris, saka tā, nu, kas tev par rezultātu? Nu, tad nekur nav rezultāts. Tā kaut kā man tas baigi stimulēja, principā man mehānika nebija, pats metināja, pats locīja, pats taisīja. Un rudenī izbraucu, ne, kaut kad rudenī jau bija ziemas slidinājis, izbraucu uz otru sacensību, un tur es nobraucu pa otru. Tā kā tas atkal bija baigais tāds stimuls, ka tomēr tu vari pabraukt, jābrauc. Jā, tad, nu, man es varētu teikt, ka līdzīgi kā Gintis saka, ka tās sādākās sacensības, protams, kad ir uzvars mājā, Bauska, man liekas, kad tas gan bija jau 2001. Vai, ne, otrajā gadā. Nekad ar to ziemas seriāla Irsīma mašīnu ar Pumu es novinnēju. Nu, foršas sajūtas. Un tad laikam 98. Gads, man liekas, kad es vienā gadā vinnēju. Man liekas, ka trīs čempionātus varēja tā, kad braukt viens 4 klasē, viens 6 klasē. Un vēl treks bija, man liekas, vai rallycross, jā. Un tad tas, laikam, uz šobrīd arī reti, kuram ir izdevies, kad vienā gadā trīs medaļas paņemt. No tādiem zaudējumiem es vienu kaut kādu atceros, ka man liekas, ka bija tā, kad Bauskā tur Žigulī braucot uz pēdējā tramplīnu, Svečvats nokrita, tad ripo, līdz finišam un paliec tajā, kā saka, neviens. Starters arī nav un aizbraukt nevar. Bet pārējais viss ir sīkumi. Visi kūliņi neveiks. Nē, vienkārši tā, ka man no pieredzes, nu, es laikam arī šā tad apgāzies esmu, jā. Bet vienkārši cik es no atmiņas ir tāds, kad ja tu apgāzies, ja, nu, kūlu un uztaisi, ja, un uzreiz atkal
ātri sarakstiem uzreiz atkal turpināt braukšanu, atkal nākušies tos braucienos, ja, tad kaut kā liekas nav tik sāpīgs, bet ja, ja tu apgāzies un tu dabū kādu laika posmu, ka tev tā mašīna jātaist, varbūt tas tāds ir smagāks brīdis, ka tu, ja uzreiz notiek jābrauc, tad tev kaut viss ir labi, bet ja tā, es domāju. Tu... Vajag pāriet uz bagiem, kur apgrīt, nekādu vajag, pametināt trupu, saka, un mauc tālāk. Man liekas, ka tās ir tādas pašas interesantākās gunkas, kur ir tā cīņa līdz pēdējiem metram. Tas, protams, ka tās avārijas un kūleņi ir neizbēgami, viņas kaut kad ir katram, bet tādā braukt ar ļoti lielu pārsvaru pa priekšu arī nemaz nav tik interesanti, ka tev neviens nestum. Tad tas, tā, tieši tā cīņa līdz pēdējiem finišu karogam ir, man liekas, pat pašā. Vai tie atgadījumi, man liekas, kad ir diezgan daudz, vai nu tu pietiks kamerām tiešām jaudas to visu uzņemt, bet nu, jā, viens no tādiem smagākiem momentiem bija, kad Haralds Šakbaziens bija uzticējis savu automobīli mēģināt startēt Eiropas čempionātā. Vai pat Latvijas, neatceros. Laikam sākumā bija doma, ka pabrauks Latviju, bet, nu, principā, tad automobils tika atgādāts pie mums uz Rencēnu pagastu un tam līdzīgi tur kaut kādas mēs tur, neatceros, kaut kādas procesas tur viegli. Amortizātors, man liekas, kaut ko darīt. Kaut kādi tur notika procesi. Un tad tieši pa Eurosportu gāja rallijs, šķiet kaut kādā, Akropola varētu būt, nezinu, kaut kāds grunts rallijs. Nu, un tad tur ļoti detalizēti viss tas tika skatīts un kā un ko. Un tāda forša diena, un tāds lietiņš nolīs labs, un es domāju, nē, nu... Tā bija kā? Pirmā iepazīšanās, pilnpiedziņa? Ar pilnpiedziņa pirmā iepazīšanās, es domāju, nē, nu labi, kā ta viņi tur tā, te tagad, nu jābrauc, ir jāpaprovē tas viss. Tad pirmajā dopā viss bija veiksmīgi. Bet otrajā tā ceļa platums un tas ātrums nu negāja kopā tur, un tad nedaudz aizķērās laikam tur jau aizmuguši stūrs, un tad, nu kā parasti, kritiens uz jumtu un uz ratiem, bet nu kā parasti pēc jebkura kritiena, ko arī starp citu var novērot, kā pēc jebkura jumta viss saka, nekas jau nav, bišķiņ lomžers, bišķiņ jumts. Un tad šeit bija līdzīgi, jā, un tad jumta mala tika mainīta, laikam un bleķinieki pieslēgti, un kaut kādas pusjauta traktori, kas bija bleķiniekiem iekšā uz remontu, tie tika iznēsti ārā ar nešanu, nu, lai to visu var tur, ko tur, kas tur, un, nu, nezinu, dienas divas, trīs jau automobīles, nu, tiešām pa laimi nebija nekas tur smagi, bija tāda virspusējas lietas, jā, bet no tā, jā, paspēja arī Audi parādīt sauli otras puses. Bet no šaks to laikam uzzinās tagad pēc 23 gadiem. Bet pausies, vai tad toreiz, kad Koss apkļi zilā kalnās, viņi arī nebija vai ātri jābrauc kaut kur uz Eiropu jums pēc tam? Tas bija divu nedēļu, jā. Jā, arī zilā kalnā bija tāds... Pa bītlu uztaisīja. Zilā kalnā arī bija kritiens, jā, un tad bija pēc dienām 10 jau jābrauc ārā uz Itālijā uz pēdējo posmu. Jā, tas 2000. gadā. Tad tur titulu dabūjās. Nu, tad arī principā tur bija mūsu mehāniķi Gints un Andris tajā laikā, un mēs paši tur parāvāmies tā labi, bet man liekas, ka mēs ļoti ātri to visu sadabujām kopā, un mašīna bija uz startu, un tad vietējie, kas arī brauca to pašu čempionātu, tad es nezinu, ka tā cita mašīna, nu tā nevar būt, jo tur bija tiešām nebija labs tas skats. Bišķi lanžeres, bišķi jumts. Bišķiņ lanžeres, bišķiņ jumts. Nekas jau nav. Ne, pēc tā kūleņa gan varēja teikt, ka ir kaut kas, tur nebija. Nu, viņš jau bija, tas koss jau tā bija mīksts. Viss tur locījās, bet... Nu, kas man tur tāds starp sacensībām atgadīja. Vienu ziemi es varu atcerēties. Bija, es ar Žigulu braucu un bija pirmais posms Latvijas čempionātam pagājis. Un kaut kāda ķibela motora, man liekas, man tur bija. Un tam te čalim arī bija, laikam, ķibelīta motora. Te patās vedzēja līdz ceisīm, līdz bušu gravē aizskriet. Pie Gustāna Jūra notika bloku, dzinēja bloku slīpēšanu. Jā, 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 nu vot, un tad
pēc kaut kādā pusdienas laikā tur no darba izskrējas ārā, ziema, a golfu, laižas tām cēsīm tāpat tās tā lielai gravē cauri tur kalnā. Normāls sniedziņš forši un tāpat jau laiži. Krāmē līkumā te jau neviens nevar nākt. Kā tad? Tas nāk pretī. Tas nāk arī pa trajektoriju, es ar pa trajektoriju. Tā kā abi iet kopā, tā kaut kā tur pašķīrās, pameta roku un aizlaid. Nu, tas bija viens gadījums. Nu. Nu, un tad vēl treniņu procesā kaut kad, kurā gadā es pat nezinu, tas bija kaut kādā nakts vidū kaut kur. Skrēja kaut kur un tad pie šķiedras, man liekas, zem tā tilta. Un ar tām golfu nešiem braukāšanām tur bija trenējās visu laiku. Un tad man meks bija blakus, tāds meks čoms. Laiži tajā līkumā, viņš tā paskatās, Ervi, tev viens blakus. Kā tā? Nu, es labi, paņem bišķiņ pa sānu, nelaiž vaļā, bišķi vēl vienreiz pa sānu. Sāna tā kā filmās, tā ir tā kā. Tā ir rītīgi pa sānos, tam vajadzēja būt kupenā iekšā, pastos spūli, nebrauc. Labi ir, pēc kaut kādām 20 minūtēm. Skatos telefonu zvanu. Skaidrs bija. Tas uzreiz trubā visus tos vārdus, visus. Tā mēs divreiz ceļi satikušies. Es kā vēl vienreiz kaut kur bija. Jā, man bija Audi 80 kukulīts. Kaut kāds diezgan smuka mašīna, kas rīt bija jāatdod, nu kas bija tā kā jau pārdot. Un, bet nu tas azarts ņēma virsroku un un tas golfs bija jānoķer. Tu zināji Cevic, jā? Nu, protams, jā. Un viņš arī... Kā es tā piekantēju, ka tur jābūt grāvī? Nē, neies grāvī, vēl vienreiz. Tas tur pretī. Paradoksāli bija tas, ka tam Audi nebija... Ne, nu, varbūt uz molding bija ar adatu tāds īks. Nē, nu, tur tā plakaniski vien... pielikt tā kā ielas mašīna. Tā kā filmās, jā. Bet šitie kuriozi jau pa trenēšanās tur pilsētā mums bija kādreiz trasa. Un tad tie golfi bija, visiem golfiem bija buferi vienā augstumā. Un tad visu laiku atmetās ar tiem, nebremzējās sit visu laiku pa pakaļ. Kā teikt? Cēsisti traki negāja. Cēsisti mierīgāk. Nu, nebija jau to doma biedri. Valmiera ātrāks ielas biškiņ. Netik bedrāk. Un tad jau vēl visi tie Audi laiki vēl sākās slavenē. Un bija pirmais Audi Quattro Valmierā redz. Tad tas tika provēts atvēl, vai... Dažādos režīmos. Dažādos režīmos. Pirmā iepazīšanās man ar Audi bija, tad mūrnieks ģirds kokuma Ivars bija. Tad to Audi, mēs paņēmām tur uz, kur brauc uz, nu apveceļu projām, tur uz šito te uz, nu uz, kā tad nez attīrīšanām, bet... Uz beitēm, jā, nu, ot, un tur tāda līkuma ir. Mūrs vienā galā, kokums otrā galā, nu, ja gadījumā kāds nāk, tad lai nenāk pretī. Nu, apstādīt uz ceļa. Un tur tāds esveida līkums, un tad to auģiku mēs provējām pa kārtēm. Tad es vienā reizē laižu, kaut kāds ops bija, neapstājies, un es iekrāmies, un nāk žiguls pretī. Un tad es atkal starp ābelēm uzreiz izlaidu. Nu, tāda gājiena tur ir bijuši tā, ka... Nu, nu, es paļauju netrunējos, es vēl sprātīgi. Nu, protams, ka pēc katras spiltākais tas, kur bija, gandrīzē vienmēr bija, gandrīzē vai katrās sacensībās es kavēju, es zinu, ka tūl jābūt startam, tad, tad bujāns tikai tūl ieradīsies, jā, jo vienmēr viss notika pēdējā brīdī, pēdējā naktī, bet es zinu, ka bija ogrēja sacensības, kad Pulkstens septiņos mēs vēl pakļauju logu likām iekšā, jā, bet tur jau, jau visi jau viņi sabraukšu. Un tad es braucu ar Gaziku, Žiguls virsu un Dijām tiks man, kur tu esi? Es jau esi klāt. Es tā, kur tu esi? Es jau esi klāt. Nu, bet tā bija, kad jā. Vai tā telefons tad jau bija? Bija mans, ko telefonu bija, viņi zvanīja kā traka. Un, un tad jā, kad kā nostā uzreiz jau startišu. Bet man tas... Niķis bija, ka vienmēr bija kaut kur kavējos, bet ne jau speciāli vienkāršā sanāca. Nu, tā, no treniņa procesa, man liekas, no tajās jaunības gados jau Rencēna pagasts tika apgūts. Visas, visas iespējamās ielas un ceļi un centrs. Un, kaut kādās jau vidusskolas gados jau Valmiera tika izprēzēta, visi rotācijas apļi. Un,
visas iespējamās, neiespējamās vietas un lidlauks un nu, kur vien varēja, tad mēs tur bijām, kā saka, doma viena grupa, kuri siroja ar caurā naktī, kā saka, visu benzīnu nobrauc, kas bija. Tad visi tie, nu tādi, nu tajā laikā galīgi nebija modīgi braukt treniņus vai kā tagad saka testus un tur kaut ko mēģināt attīstīt. Tas, tas viss bija tāds dabīgais, tie kilometri tika krāti pa naktīm, pa ielām, pa tādā brīvā formā. Nu. Nu, neaizmirst jau, ka bija treniņi, mums bija CS Valmiera, jo bija divi klubi. Jā. Tad naktī četras reizes pārbaud CS Valmiera. CS Valmiera, jā. Nu, tad... Un tas arī notika sporta režīmā, viss tas pasaules. Jau kaut kad jau varbūt tajos nu, 90. Gadu beigās, kad vairāk to Latvijas čempionātu brauc, nu, tad, tad vienmēr jau bija kaut kāds tas ceļš, ko pirms, pirms domkas izbrauc, tad pamēģi, nu, tagad baigi labi iet. Nu. Nu, viss vēl mieres, man liekas, mums piekam braucā, bet tā, ne, nekas tāds, man liekas, tā vairāk tieši tas, tā, tā nakts dzīve bija, tas tie no rencēm, īstie premieri. No rencēm pagaist es atceros, kad mums pie vecās mammas atnāca viņas draudzene, kura pieprasīja jaunu briļu rāmi ar, ar, nu, ar visu to komplektu, jo, ar visu optiku, jo Ivo tajā procesā bija, nu, kā nebūtu to vienu pusi, patraumējis. Lai gan, principā, negāja tās liecības kopā ar to braucienu, kur tur kā tur, bet, nu, tā brilla bija jāpērk, un, laikam, jau viņi arī dabūja tur to. Nē, nē, bija vienreiz, bija laikam, jā, tas par to brilla nebija tāda ticība, ka tur tik ļoti bija, tā, bet, bet, bet pulveru paku gan nācās vienu ziedot, jā. Rencēnu virš pusi, baigi sausā asera putekļi balti, tā kā Sahārā. Nu, es tur uz vienu pusi, uz otru pusi, tā jau, ka pats neredz un, un redz tas vējiņš, tā foršas māja, un tur palāk viss izkārt. Tas viss tāds dzeltājums paliek, domāju, o, forši, nu jā, tur pusi stunda, un oma nāk, saka, tev tur jāved, tagad tagad būs pulvers. Lai jau tur mazgā to. Un tad rencēnos, man liekas, nu, treniņa process bija. To 2000. Bija tā kaut kāda spēle, arī pa televīziju gāja, kad ne, nezinu vai mini, bet nu tā, kad, kad jāpasaka, kurš tas ir jāuzmina. Jāuzmina, kurš tas ir bijis. Un tā, mēs rencēnās caur to centru, tur tāda cilpa braucēja vienmēr, kur tā ir tāda divu līkuma. Un tad tie vietējā centra publika, kas tur uz soliņa darīja savu darāmo, tad tie, tie sēž un tad tās kājas viņi no tās ielas puses pārcēla uz otru pusi. Un tad, kad aizlaišu garām, tad viņi saka, nē, šitas bija Ivo. Otis saka, nē, šitas bija Uģis. Tas Ivo tik plaši nebrauc, kā saka. Jā, tas bija laikam jau par mūsu iepriekš pieminēto sacensību, ka tur ļoti labi izdevās. Sākumā laikam mums tik labi negāja tajā sacensībā tur. Bet kaut kā finālā viss tas izvērtās labi un izdevās starts un, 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 un finish, kas ir būtiski. Un, un, un tad, laikam tad tādas saucamās saulītes vai, vai kaut kā, mēs tur pagriezām, šķiet, ka dabi divi. Un, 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 smuki. Un, nu tā, es nezinu, to drošību jau tur varbūt, tur, lai gan ne, nu tur tā vieta ir pietiekoši plata. Bet kā, tur bija kaut kādi vadi bijuši pār. Sankcijas, man liekas, kaut kādi bija beigās, ne? Kur tad arī tie vadi tika nedaudz tur pabojāti, vai tā bija starta? Ne, Latvijas televīzijā, man liekas, tur bija kameras, tie, tie uz, to, uz turien gan to startu filmēja, gan arī, arī ka griez tās saulītes, tas viens operators arī ļoti gribēja to visu iemūžināt, un tad Lec, man liekas, vai, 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 vai tu vai esi ļoti tuvu viņam gar to kameru. Tur nolaida un tad, tad tiesneši tur mēģināja to traktēt kā traki nesportisku rīcību. Nu, bija arī kaut kādi lati, ja nemaldos 150, bija soda nauda par šo te procesu. Bet, nu, labi, ka viss beidzās tikai ar, ar, ar finansālo represiju, kas vairāk arī, laikam, nebija kā, kā pa to. Nu, jā. Domāju, ka tas būtu droši vien, ka velkams kopā, droši vien, ka tas ir jāizmēra precīzāk, bet man liekas, ka uz šobrīd tas ir lielākais cilvēku skaits, kas bija atnācis uz Bauskas trases, šķiet, ka tie bija ap 30 tūkstošiem,
vai pie 30 tūkstošiem. Un, man liekas, ka tas bija tas brīdis, kad tur bija 4, 5 Latvijas brauci. 6, man liekas, vai nebija. Vai pat 6 latvieši. 7. 7. Nu, daudz latviešu, teiksim, un, un tas nacionālais gods vai, un, un tā intriga savstarpējā, bet es domāju, ka parastam latvietim tas bija nu, tāds vērā ņemams pasākums un, un, un pie tādas cilvēku, nu, tas bija tiešām tāds ievērības cienīgs moments, nu, manuprāt. Tāpēc arī laikam viņš man ir iespiedies atmiņā kā varbūt tāds spilgtākais moments nu, tajā Eiropas čempionātā, jo, teiksim, tajās Eiropas trasēs jau tomēr tur nu, galīgi nebija to cilvēku tādos, tādos apmēros. Nu, tur es domāju, būt. Ka nav pakārta, mums ir būt tāpat. Nu, bet es nedomāju, ka vairāk pa 10 tūkstoši. Nu, nav pakārta ir tur pie 20 arī, jā, bet... bet jā, nu, priekš Latvijas katrā ziņā tas bija, jo man šķiet, ka Balkas tribīnes visas bija pilnas. Jā. Jā, to ir atzīmējuši ļoti daudz braucējas krosis, tad viņiem ļoti patīk braukt Bauskā, jo ļoti atsaucīgi līdzjūtēji ļoti daudz esot, nu, tur esot prieks braukt Bauskā. Tā trase un infrastruktūra jau arī ir tik forša, ka tā veidojās tā arēnas princips, ka tas, tas viss notiek iekšpusē un viss to redz. Nav, nav tā, tas, tas viss ir kompakt pārskatāms un tas... Un, un arī varbūt tas ir saistāms arī ar to, ka pēc tā 2000. Gada tomēr mēs tā kā sākām jau vairāk skrūvēt, remontēt mašīnas citiem. Un, un, un Aldis Zebergs, man liekas, ka nebrauc pilnu sezonu, vai es Andris Dāmis nebrauc pilnu sezonu. Līdz ar to tie latvieši tā kā pasijājās nedaudz, un, un, un tad Gints sāka braukt. Jā, tas ir bet tad man liekas, ka bija... Tad man liekas, ka bija 2-3 latvieši palikās. Jā. Nebija vairs 7 vai 6, tā kā. Mēs ar Aldu divi tā, principā. Vai pat divi, tā, jā, tā kā. Nu jā, priekš Latvijas publikas, es domāju, ka tāpēc varbūt arī viņi varētu būt pa tādu zīmīgāko autokrosa līmeņa sacensību. Nu, priekš salona automobīļiem, bagījiem, protams, ka tas viss vēl ir priekšā. Kā Ervīns, kā Ervīns teica, tad katru dienu ir kaut kas maziņš jāizdara, un, lai, tu, lai tu kaut ko sasniegtu. Tad, nē, nē, viss jau tāpat notiek ar, ar mašīnu gatavošanu. Manā, manā gadījumā es kādu brīdi biju organizatora pusē, tagad pagājušajā gadu tam tā kā jau pielika, tā kā no, no, nogāja malā no, no, no tās arēnas. Un, vairāk tagad gatavoju mašīnas citiem, daļai arī kaut ko sev, savam priekam. Un tad tāpat tās arī ap to sportu jau viss no tā jau ārā netiek. Tāpat jau viss grozās. Jā, nu man arī ir tas pats stāsts, kad rallycross un, un sports ir, ir principā primārais no, nomājam automobīļus dažādiem citiem braucējiem, nu, teiksim, pagājušajā gada 20. Gadā sezona faktiski nenotika, nu, tad tas laikam no kā 13. Gada arī ir pirmais gads, kad tāds mierīgāks tas gads bija, bet, bet nu, ceram jo, kad atkal, atkal viss šie tie laiki samainīsies un atkal viss aizies jaunā, jaunā gaisā, tā kā, Jā, nu, ikdiena ir saistīta ar, ar pamatā ar autosportu, cik nu procentuāli, bet nu, viņš ir visu laiku. Autotransports, autobiznes, 30 gadus uzņem, autotransporta uzņēmumam būs jau, un tas ir pamat biznes, autotransports, pakalpojumi. Kas attiecās uz mani, tad... Sniedz cilvēkiem pakalpojumus dīzeļa sfērā un tas pats sports, lai kaut ko radīt, iet uz priekšu. Puikiem jāpalīdz kaut kas tāpatās ir un kaut kāds domas ir uz priekšu pašam kaut ko sākt radīt. Redzēs, kā tas viss iznāc, jo tā pieredze diezgan ir uzkrāta par tām bagību braukšanām tagad un nav tā kā 10 gadu apakaļ. Jāiet uz priekšu, jāskatās, kas tālāk būs. Es nu, tā, tā liekā tie gadi tik ātri skrien, bet liekās jau, kad
jo nekad neesmu mieru nometis, tikai tā pauzīte. Tad es domāju, ka jā, kad nu, tagad ir tas briedums vai vecums, kā saka, kad var sakārtot tās lietas tā, kad nobraukt kaut kādu foršu sacīkstu un tad izdomāt, nu, gribu tur biķerniekus vai gribu pauzku. Uz to arī strādā, izdomā ar ko, kādā tur statusā, kāds ir tas mērķis. Mērķis, protams, ir viens. Un aizdā, braucu. Man varbūt nedaudz atšķirās tās domas vai redzējums, bet, nu, teiksim tā, es kaut kad tā sev noliku tādu, kad, nu, reizi sezonā vienu tādu foršu sacensību vajag nobraukt, nu, tīri sev, savam priekam un tam līdzīgi. Tad pagājušajā gadā pateicoties Ervīnam, viņa komandas atbalstam, man bija iespēja izbraukt pirmo reizi dzīvē ar superbagiju Čehijas čempionātā, kas bija ļoti aizraujošs pasākums un visnotaļ labs un teiksim tā, ar daudz dažādām domām apvīts un tam līdzīgi. Bet par to pašu braukšanu, teiksim, pilnā apmērā kaut kādu sezonu, kas būtu, es domāju, ja mēs runājam, tad tā būtu kaut kāda sezona, kad tu brauc visas sacensības, tie 5-6 kā posmi. Es nezinu, vai es vairs tā īsti tam esmu gatavs, jo, nu, varbūt, kad vajag kaut kādu to savu pieredzi jau jauniešiem tā kā nodot un palīdzēt un varbūt kaut kādās lietās es varu būt labāks, bet teiksim, sadarbojoties ar tādiem augstu līmeņu braucējiem, tāpat no Krievijas un tam līdzīgi, kas ir jau profesionāli braucēji jau no bērna kājas, ir ļoti grūti tajā viņu uzstādītā latiņā tūliņu ielikt. Un līdz ar to tad ir tāda dilema. Nu, es tagad par Alikros runāju tieši. Un mēs esam braukuši ar vienu mašīnu, salikuši vienādus svarus, un viņš ir pussekunda ātrāks. Nu, un viņš apskatās ierakstu, viņš saka, nu, šeit ir kļūda. Tā kā, protams, kad to visu varētu mācīties un tam līdzīgi, bet, nu, vai tas viss tā, nu, pagaidām nav tāda mērķa, teiksim tā, manā gadījumā. Nu, es tagad biju uzmeties, man bija augšdēls. Ritvars Kārkiņš, kuram kā es pabraukāju līdz iesākumā te un pakonsultēju, pasījos no malas. Un no malas, protams, ka ļoti labi redzēt, kā tas viss noteikās, kur kas daisa kļūdas, kā pareizāk būtu, kā nepareizāk. Un tā es tā no malas pastījos un tā padomāju, nu, nē, laikam mēs vairs nevarētu tik ātri pabraukt. Domāju, nē, tas tomēr ir ātri brauc puikas. Bet, kad bija, mums tad noslēgums bija, šeit, nu, paņem pabrauc, izbrauc, jā. Es domāju, nu jāpamēģi, jāpabrauc, jā. Nu tā es tādi kā sapratu, ka mums tik traki nav, tā kā gluži pēdējais nebūtu, arī varētu pabraukt, ja būtu labi mašīnas. Tas attiecās uz manis, jo tāpat aktīvajā sportā es iekšā un ir tā godīgās, un tad tikai tagad sāk viss tas patikt. Tā kā ir vēl... Jā, tur sāk vispār viss tas patikt, sākas vairāk iepazīt to sportu un... Došiņ kādu brīdi nekāpšu ārā. Hošeks brauc 77 gadus. Jā. Tātad ir vēl ilgi. Atceros, Ogrē 82. gadā, kad bija tas pirmais sockaus, bija tad Hošeks braucēja. Hošeks brauc no 27 gadu vecuma. Viņš arī motokras bija brauc vienu gadu vēl labus divus un izkāpa ārā iekāpa bagijā. Kartings ir numuri viens, ko vajadzētu sākt braukt, jo kartings ļoti daudz dod visas tās iemeņas, izjūtas. Nu, un es domāju, ka ļoti daudz vajag braukt ziemā. Tas ir viennozīmīgs. It kā pa sausu daudz māk braukt, tur jaudām vispār, bet, nu, lai pabraukt ziemā, tur jauda nav vajadzīga, tur vajadzīga galva, meistarības aptašanā ir. Sajūtas. Jā, izjūtas, jā. Un tajā pašā ziemā braukt tās pašas amatieru sacensības. Es uzskatu, tas ir, cits domā, var, kas tu ir tur amatiera ielas mašīnā, bet lai atbrauc, kas lai nobrauc. Pat bieži profesionāli braucēji pat nebrauc, bet ka viņi zina, ka viņi tur nebūs pirmie. Viņi nebūs tur pirmie, jo tur ir situācija tāda, ka tur kaut kādi, varbūt 10 brauc uz riska robežu. Nu, un varbūt diviem nesanāk, bet tiem 8 sanāk. Un tas ir
Nav vienkārši pabraukt tās amatieru sacensības. Un es domāju, ka tur vajag pamēģināt sevi. Man kā bijis bišķi savādāk ar maniem puikām ir motokrosu pabrauc līdz 9-10 gadu vecumam. Un tad man liekas, ka no motokrosu viss, kas ir nākuši, viss var pabraukt ar mašīnām. Nu, tāpat tās mūnieks dzirds, Ronaldu Valdiņš tagad. Ja? Man liekas, ka ir tā, ka nu, arī gan ļoti jauniem, ka 7, 8, 9 gadi, nu, ja ir tāda iespēja braukt ar kādu šo transporta līdzekli, bagī veidīgo beta vai crosskarts vai vienalga, nu, jebkura šī treniņš sacensība, šie sakrātie kilometri, tās sacensības ir paši labākais, jo tie bērni, teiksim, vēl mācoties, iemācās gan sajust to mašīnu, starta procedūru, karogus, uzbraukšanu, nobraukšanu. Viņi jau tiek sagatavoti tam tālākajam, un viņi jau ir gudri sportisti. Viņš, kā saka, tie 18-20 gadīgi ienāk, viņiem jau vajag visu uzreiz, tagad, kāpēc man nav. Bet viņiem nav tā materiāla tehniskā bāze, ot, kā Ervīns saka, viņi atnākuši no dziedāšanas vai no datorspēlēm. Un liekas, kā tad tā, tie tagad īstā dzīvē man nekas te nesanāk. Bet tur pietrūkst tas gan kaut kāds mazais kartings, sestdienas vēdienu brīvie treniņi. Arī tās pats ziemas braukšana, kad paņem kaut kādu vecu lamatu un vienkārši tur 3 stundas brauc. Un mācies braukt pret to valni, pa slidenu, pa dubļiem, pa to. Un tad nav šī bāze, kā saka, apakšā. Vēl jau, ko es varētu piebilst, nav visiem jākļūst par sportistiem, autosportistiem. Bet tas viss, ko tu, teiksim, braucot vienalga, kā to mazo bagī vai braucot uz sacensiem vai ar kartīm, tas ļoti daudz viss noder dzīvē līdz. Nu, es ne, man liekas, ka tas tāds, jā, nu, tāds jautājums, uz kuru gatavs atbildes nav, bet nu, tas, ko mēs redzam, kad tās iespējas ir, viņas ir jāmeklē, viņas ir jādara. Nu, priekš tik mazas valsts kā Latvija mums ir, nu, lielas iespējas braukt uz plašo Eiropu, uz pasaules čempionātu. Nu, lielisks piemērs ir rallijā Mārtiņš Sests un ar rallija sasniegumiem. Rallija krosā Reinis Nitiš, Baumaņs Jānis, Artis arī viss, kas ir braukuši un jau bijuši slavas zenītā. Tā kā tas viss ir izdarāms un To var izdarīt, bet, protams, ka tur ir jābūt ļoti, ļoti lielam darbam apakšā, ļoti lielam veiksmes stāstam, un tam visam ir jāizdodās. Tā kā, man liekas, ka tas viss ir izdarāms, nu, tur atliek tikai tām acīm mirdzēt un to darīt. Jā, es domāju, ka tas jautājums ir tāds pagrūts un atbildēt, nu, kurš tieši un tā. Es domāju, ka ir ļoti, ļoti daudz jauni čaļi, kas ir, es teiksim, ļoti maz zinu par driftu, bet nu, kaut kādus rakstus es palasīju par Bertāns šķiet uzvārdā, kas ir ļoti jauns puisis, apstījos video, nu cepur nost, viņš kontrolē mašīnu, tur mašīnu nekontrolē. Nu, tad tas ir, man liekas, ka tajā disciplīnā perfekt. Viņš ir izdarījis, viņi ir izdarījuši visu, ko tur var izdarīt. Ja tādi paši puiši ir kartingā un tam līdzīgi. Es domāju, ka šis nebūtu tas gadījums, ka te būtu jāizceļ nu, konkrēti vārdu uzvārdu. Es domāju, ka paši jau visi labi saprot, un kas par to interesējās un zina. Tā kā, ko tu gini saki? Nu, es arī domāju, es varētu nebūt. Tāda informācija nav varu pēdējā, kas var būt uz pildus vai ko. Es grūti pateiktu. FIA redzi ļoti pievērsies ar autokrosam. Vispār kā tādam kaut kāds 5 gadus apakaļ, jo cik es te tagad braucu. Katru gadu tehniskie risinājumi jaunumi. Visu laiku mēs skienam līdzi tehniskiem noteikumiem. Jo kā es ar Čehiem tur runāju vēl kaut ko, ja, tad tas autokros bija kāds FIA līmenī. No kaut kāda 2005. Gada līdz kaut kādam 14. Gadam palaist savā novārtā, un tur bija pietiekoši liels bardaks.
Tā, kad, teiksim, tehnisko komisiju es braucu, man pat kaut ko tur saka, tā nevar, atbilst čeki un vienkārši neviens neskatās. Un FIA tagad ir ļoti tam pievērsies. To mēs redzam arī to, kad tie cross-karti sāk nākt iekšā, tur beidzot arī ir visiem vienādi noteikumi, vienādi degviela būs, vienādas riepas, viss tur homoliģēts. Un es domāju, tas virziens ir ļoti pareizs un, teiksim, no mana viedokļa tas ir ļoti ērti. Un tas arī viss ir samlīdzinoši lētāk, viss pasākums. Tā FIA tur pareizā virzienā strādā. Es domāju, tās tendences ienāks arī tepat Latvijā, nu, jo viss jau ir pakārtots. No 15 pa Latvijas autokrosa jaunajiem noteikumiem, kas bija jau pagājušajā gadā, jā, kad starta vietas tur sāk izlozēt, jā, es uzskatu, tas nav pareizi un tas nav pieņemami, jo tomēr ir ātrāki braucēji, lēnāki braucēji, tad tos ātrākos noliek aizmirēt, tur atkal sākās cīniņš, apdzīšana, mašīnu laušana, jo es uzskatu, tas kaut kā nav pareizi iznācis. Varbūt skatītājiem instanti, bet no... Tas nav, nebūtu sportiski, ja, ka tev tur ieliek pēdējā rindā un startēt. Nu, es, kad Joker apļa pieņemšana autokrosā, man liekas, kad ir ļoti pozitīvs lēmums, jo tas, teiksim, ļoti maina sacensību stratēģiju kā tādu. Tu var būt, ja tu esi ātrāks, tad tātad caur Jokeri tu būsi priekšā. Man liekas, ka tas bija arī jau kādu brīdiņu apakaļ jāpieņem īstenībā. Nu, bet par to, ka tev katreiz ir savu izlaudētā starta vieta, pirmā rinda, otrā rinda, trešā rinda. Nu, tas ir nedaudz jocīgi, jā, ja tu, lai gan nu redzi, principā Raukos arī tu brauc pēc izlozes. Visu laiku pirmā rindā? Nē, tu brauc pirmo iebraucienu, tu brauc pēc izlozes. Bet, nu, tur rallycrossā ir starts bet no starts vienas rindas un līdzīgs ar līdzīgu. Līdzīgs, bet tur viss viņa cits stāsts, bet kad tas, jebkurā brīdī tas, tie čempionāti ir kaut kādā izaugsmas stadijā un daudz paskatās nacionālajos čempos notiek tā, teiksim, ot, Eiropas čempionātā tagad ir 2 gadi, nu, 20. Nenotika sezona. Ir pielēmtas vienas riepas, viena degviela, stingrāka noteikuma un tā kārtība, arī procesuālā kārtība, kā noteikti pieteikšanās un reģistrēšanās sacensībām, ka tā viss ir viena platforma un ir starta procedūra, visur vieni tiesneši un tad globalizācija. Tad, man liekas, ka tā ir pilnīgi normāli, kad visi šie noteikumi Ar mazu pauzi ienāk nacionālajos čempionātos un tas tikai laika jautājums, kad arī, es domāju, kad Latvijas čempija būs vēl stingrāks regulējums par to pašu riepu izvēli, par degvielu un tas visiem, daudziem liekas tas jocīgi, bet finālā Ervīns redz arī to saka, ka tas ir lētāk, tas ir vienkāršāk un tas ir pieejamāk un saprotamāk tās, kā saka, tā sportiskā vienlīdzība ir lielāka atbraucot uz sacensībām, ka tu zini, ka gan Jānis, gan Pēters, gan Juris, gan tu brauks ar tādām pašām riepām, ar to pašu degvielu, un automātiski tā cīņa būs vairāk par to tehniku un par to braukšanu. Un ģinti mazāk. Viņam kā ķibela mašīna atgadās. Problēmas, tu brauks pēriņa problēmas. Jā. Uģivoju praktiski visu laiku tūlu. Pagājuši, kad viņš vairāk nevarēja nekur aizbraukt. Bija uz vietas visu vairāk. Tāpat rajonā turam karogu, kā viss noteikti.